mēs tā par tādu nemitīgu cīņu arī ziņās. Faktiski jau vēstījām, ka pagājušā piekdienā premjers Krišjāns Kariņš tikās ar izglītības un zinātnes ministru Andu Čakšu un finanšu ministrijas pārstāvjiem, lai runātu par pedagogu atalgojumu jautājumiem. Pēc šīs tikšanās Kariņš izteicās, ka ir panākta vienošanās par pedagogu atalgojuma grafiku nākamajiem 3 gadiem. Bet ko tad tas īsti nozīmē, ko šī vienošanās paredz? Lai to noskaidrotu, esam sazinājušies ar pedagogus pārstāvošās arodbiedrības vadītāju Ingu Vanagu. Labrīt! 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 Jā, ņemot vērā, ka minētā tikšanās notika bez arodbiedrības klātbūtnes, vai izglītības un zinātnes ministrija ir informējusi arodbiedrību par panākto vienošanos, un vai premjera paziņojums pēc būtības, ko maina arodbiedrības nostājā? Jā, mēs saņēmām dokumentu projektus piektdien vēlu vakarā, bet saņemtie dokumenti nedod garantiju par streika vienošanās izpildi un nepieciešamajiem grozījumiem ministra kabineta noteikumos. Un būtībā atļaušos teikt, ka šobrīd notiek tāds zināms politiskais teātris, ja šo amatpersonu darba simulācija, jo nav ņemta vērā ļoti būtiski iebildumi, un amatpersonu paziņojums iekļāva to informāciju, par ko jau iepriekš bija šīs sarunas un par ko arī bija šie iebildumi. Un tāpēc es teikšu atkal vispēdējā brīdī, aprēķini neprecīzi, iekļaut informāciju, par ko vispār arī iepriekš nebija runāts, vienai pedagogu grupai pat palielināt darba stundu apmērs, ja. Un, par slodzi balansēšanu vispār politiķi ir aizmirsuši, jo tā bija arī viena no streika prasībām. Un tā informācija, kas piektdien mums vakarā atsūtīta, jo projām liecina, ka 27 pašvaldībās vispār nebūs algas pielikuma no septembra, 16 pašvaldībās tikai tad, ja skolu tīklu optimizēs, ja, un te nevar garantēt, ka pašvaldība pieņems lēmumus. Administrācija atbalsta personālam nav algas pieaugums paredzēts, un augstsko pedagogiem jau no piešķirtās naudas pārdala ir paredzēta. Nekas radikāli nav mainījies, un jāsaka, pat ir jaunas lietas, par ko vispār iepriekš nav runāts. Jā, ļoti labi, ka jūs šo paskaidrojāt, jo mēs esam sapratuši, ka tas viss algu aprēķināšanas modelis ir gana sarežģīts un droši vien parastiem cilvēkiem grūti un droši vien pat nevajag tajā iedziļināties. Un šādi vārdi, ka ir panākta vienošanās, liek droši vien daudziem domāt, ka varbūt tas nozīmē, ka streika nebūs. Bet, kā es saprotu, šobrīd nav nekāda pamata arī uzskatīt, ne tikai, ka streika nebūs, bet arī, ka vēl līdz tās nākamās pirmdienas laikam, kad šī protesta akcija ir plānota, respektīvi, ka jūs neredzat nekādu iespēju, ka visu to, ko arodbiedrība prasa, vēl politiķi tiešām varētu panākt un piedāvāt, līdz ar to nav pamata domāt, ka tiešām ir vēl iespējams streiku atcelt. Es domāju, ka šeit šī ir situācija, kad būs tāda zināma vietas ierādīšana, kurš ņems virsroku, ja cīnoties par streika vienošanos. Politiķi var novērst streiku, tā ir politiska izšķiršanās, ja, pārkāpjot, protams, normatīvos aktus, kā viss ir jāsaskaņo, ja to vēl var paspēt izdarīt, bet mēs neredzam iespēju, ja, jāanalizējam to atsūtīto informāciju. Un tā būtībā ir tāda atkal politiķu necienīga attieksme, bezatbildīga attieksme gan pret nozares darbiniekiem, gan pret skolēniem, gan pret vecākiem, gan arī pakalpojumu sniedzējiem, jo laika ir ļoti maz, un cilvēkiem ir laicīgi jāzina. Būtībā tas pats scenārijs, kas rudenī pēdējā brīdī kaut ko ķert un grābt, ja, un tad arī patracināt, ja, nozares pārstāvis un vecākus, un tāpēc mēs mācāmies no rudens kļūdām. Nebūs pēdējā brīža lēmumi, un ja tie arī būs, tad gājiens notiks, lai iestātos par atbildības palielināšanu politikiem un cieņpilnu attieksmi. Vai šodien vai tuvākajās dienās esat plānojis tikties arī ar izglītības un zinātnes ministru Andu Čakšu? Mēs saņēmām informāciju, ka šodien mūs aicinās uz neformālu tikšanos un arī citas nozares organizācijas, bet mums nav zināms precīzs laiks, un tāpēc atkal bija pietiekami daudz laika, lai to visu varētu profesionāli un cieņpilni risināt. Jā, mēs uz šo tikšanos neformālo aiziesim, un, bet kā jau informējām, ka visi ir politiķu rokās, visu var atrisināt, un politiķiem būtu pienākums izpildīt to, ko paši lēma, un tāpēc, jā, dažas dienas vēl droši vien ir, bet vai var paspēt, redzot tos aprēķinus, kļūdas, nepilnības, iebildumus ne tikai no Līzda, ja, diez vai. Vai šim streika datumam tuvojoties, jūs arī neesat varbūt, vai esat no politiķiem saņēmusi kādas tādas, tādas tiešām neoficiālas norādes par to, ka nevajag streikot vai ka, respektīvi, kaut kādu varbūt ietekmēšanas mēģinājumu, kas nav vairs par šiem skaitļiem un par oficiālu vienošanos, bet tīri tāda kā ieteikuma formātā?
Nu, politiķi ir teikuši, jā, ka viņi neredz streikam pamatu, jā, un ka streiks neko neatrisinās un papildus naudu nedos, jā, un tādi publiskie izteikumi, kas ir prestiži graujoši, jā, ir arī teikts, ka publicēs algas, nu, mēs norādījām, tad lūdzu arī pretīm atspokļojiet reālās darbas lodzes, jā, lai sabiedrība tad ir informēta, cik liela ir pārslodze, jā, un tad mēs sakam, ja jūs kaut ko tādu darat, tad lūdzu arī korekti atspokļojiet patieso reālo informāciju par pedagogu darbas lodzi, kas ir stipri nesabalansēta salīdzinājumā ar citām valstīm. Latvijā ļoti liela pārslodze, ņemot vairāk jauno reformu īstenošanai, netika iedots pietiekams laiks, ja arī mācību līdzekļu izstrāde. Nu, tā jau ir gadiem pastāvoša problēma, kas veicina šo profesionālo izdegšanu un kas būtībā arī nu, neveicina pedagogu ienākšanu skolās, kur pat ir labas augsts. Bet, kad ir ļoti, ļoti liela šī pārslodze, nesabalansētā darba slodze, kas ir arī otra streika prasība, tikpat svarīga kā darba samaksa paaugstināšana.